Ārsti un visi medicīnas darbinieki pieder pie tādas profesiju grupas, kuras pārstāvi mācās visu dzīvi. No tā brīža, kad Daugavpils reģionālā slimnīca kļuva par Stradiņa universitātes klinisko bāzi, ārstu apmācības process kļuva pieejamāks. Parādījās iespēja aicināt ārzemju profesorus uz klīniku, lai šeit uz vietas apspriestu profesionālos jautājumus, saņemtu vērtīgo pieredzi, pārņemtu jaunās ārstēšanas metodikas un tehnoloģijas. 17. maijā Daugavpils reģionālajā slimnīcā bija teorētiskās un praktiskās nodarbības. Tās vadīja Vašingtonas universitātes profesors, bērnu intensīvās terapijas klīnikas medicīnas direktors Matthew Goldsmiths. Tēma – neatliekamie stāvokļi pediatrijā. Mans galvenais mērķis šeit – saziņa un savstarpējā sadarbība ar ārstiem, studentiem, rezidentiem no visas Latvijas. Es domāju, ka medicīnā mums daudz jāmācas vienam no otra. Ceru, ka mana vizīte un nodarbības būs noderīgas vietējiem ārstiem. Es jau ceturtu reizi valstī un katru reizi mani pārsteidz interesantu jautājumu apjoms, kuri liek man padomāt, pārdomāt, pētīt. Šis dialogs ir noderīgs visiem. Speciālisti tiešām uzdeva daudz jautājumu. Neskatoties uz to, ka lekcija, kā arī praktiskā nodarbība bija angļu valodā, bija saprotams, ka mūsu ārsti ir kompetenti, seko līdzi medicīnas zinātnes pasaules mēroga sasniegumiem, sekmīgi orientējas situācijās un kliniskajos gadījumos, kurus piedāvāja profesors. Faktiski tā bija Stradiņa universitātes iniciatīva, ka mūs apmeklēja, es varētu pateikt, pasaules klases speciālists, kurš pārstāv vienu no labāko klīnikām Savienotās valstīs, un es domāju arī pasaulē, un profesors Goldsmiths, kāds bija arī nominējis vairākas reizes Savienoto valstu labākā amata apbalvojumiem. Tā kā un tā tematika, kas ļoti aktuāla, es domāju, ka tiešām ir ļoti liederīga. Mūsu slimnīcas un Stradiņa universitātes metodiskā un zinātniskā sadarbība turpinās. Turpmāk ārstus un medmāsas gaida jauni vadošo pasaules medicīnas speciālistu semināri un praktiskās nodarbības. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļas speciālisti.